Labdien, esmu Daiga Sinēta, Piebalga savas finanšu direktora. Jaunpiebalga tā ir ne tikai skaista atjaunota baznīca, tas ir ne tikai mērnieku laiki, bet, protams, arī Piebalgas alus. Mūsu rūpnīca pastāv jau 26 gadus, un šajā gadu garumā esam izstrādājuši vairākas alu šķirnes, no kurām ražojam septiņus. Tāpat mēs ražojam bezalkoholisko dzērienu, kvasu. Nu, un kas tad ir alus? Alus jau nav tikai iesals, apiņu un rauks. Alus ir vesels ražošanas process, no kurā mēs esam atkarīgi no mūsu piegādātājiem. Un viens no lielākajiem enerģijas piegādātājiem mūsu kompānijā ir CIA Intergas. Un izvērtējot mūsu daudzu gadu garo sadarbību, var teikt, ka ir radies tāds priekšstats, ka CIA Intergas katrs klients ir svarīgs, katrs klients ir īpašs, un katram klientam tiek radīta tāda individuāla pieeja. Un šī attieksme pret mums rada tādu stabilitātes un tādu drošības sajūtu, kas ir svarīga priekš ražošanas procesa un finanšu vadības. Un par šo paldies CIA Intergas.